Lai gan man patīk dārgas un skaistas lietas, tomēr ar uzsvaru uz vārdu skaists. Kā jau vairāk kārtīgi ir pierādījis, var radīt nežēlīgi dārgas un tikpat arī neglītas lietas. Par jaunāko kategorijas dārgs un neglīts produktu es tev vēlos šodien pastāstīt. Tātad, nu pat kā pārdošanā parādījusies pasaulē dārgākā pele, un smieklīgākais ir tas, ka šī pelei ir dots tieši tāds nosaukums – pasaulē dārgākā pele. Cik tad tā maksā jautās, un atbilde ir $26,730. Šo astronomisko cenu veido materiāls, no kā tā ir izgatavota, kā arī akmeņi, ar ko tā ir inkrustēta. Tātad tā izgatavota no zelta un inkrustēta ar 59 dažādu izmēru 18 karātu briljantiem. Pats smieklīgākais ir tas, ka neskatoties uz visiem bling-blingiem, pati pele tehnoloģiski ir, es teiktu, pat mazliet old school, jo tā ir visparastākā USB pele. Ja man ko tādu uzdāvinātu, es, protams, pieņemtu, bet noteikti nelietotu. Pirmais, kas nāk prātā, ir peli pārkausēt, skaistos akmeņus izņemt un radīt tiešām skaistu bling-bling gredzenu.